Ir kāda ļoti īpaša grāmata, ko ir izdevusi apgādes zvaigzne ABC un par kuru esam stāstījuši katrā no četriem šīs sezonas jaunajiem raidījumiem dzīvīte. Latvijas valsts stāsts Latvijas simtgadei. Grāmata visai ģimenei. Esam ar lielu aizrautību stāstījuši kopā ar apgādes zvaigzne ABC vadītāju Viju Kilboku, bet šodien pie mums studijā pievienojies arī grāmatas autors, vēsturnieks Valdis Klišāns. Starp citu, skaitlim 4 šeit simboliska nozīme. 4 raidījumi, kuros stāstam par šo grāmatu. Grāmatai ir liela vērtība, pievienotā vērtība, 4 pasta kastītes, atšķirīgas, pēc izskata, pēc satura, un tās liecina par dažādiem vēsturiskiem periodiem mūsu valsts vēsturē. Kā radās šī ideja par 4 pasta kastītēm? Sākot darbu pie šīs grāmatas, iedomājos, ka es domāju, ka to mēs visu tāpatās varam dabūt citās zinātniskās grāmatās, bet būtu nepieciešams kaut kas, kas uzrunātu cilvēku no tā laika. Un iepriekšējās paudzes, varbūt mūsdienās tas tā vairs nav tik aktuāli, bet iepriekšējām paudzēm pastkastīte, tā bija ārkārtīgi svarīga ikdienas e-pasta. Dzīves daļa. Jā, protams, šobrīd to e-pasts visu aizstē, bet lai gan arī mūsdienās, jā, man meita skrien vienmēr uz pastkastīti ilustrēto junioru meklēt, jā. Un tas ir tāds laikmeta liecība, kur varēja atrast gan jaunākās preses izdevumus, gan apsveikumu kartiņas. Beigās mēs tur atrodam arī pat pārtikas preču iegādes talonus. Pirms mēs turpinām par grāmatu kopumā, mums ir pienākusi kārta atvērt 4. Pasta kastīti. Šajā ir sveiciens starptautiskajā sieviešu dienā. 8. martā. Pārtikas taloni un cīņa. Lūk. Es arī atceros. Avīze cīņa. Godātais Leonīd Brežņev. Tallinas ražošanas apvienības Talleks kolektīvs nolēma ziņot jums par savu darbu. Tā, un beigās apsolām PSKPC kā centrālajai komitejai. Un personiski jums, dārgais Leonīd Iļič, ka Tallinas eskavātoru būvētāji neatlaidīgi atklās un liks lietā iespējas palielināt eskavātoru izlaidu un veltīs visus spēkus pieņemto sociālistisko saistību izpildē. Vispār pie šādiem tekstiem parasti bija jāceļās kājās, jāaplaudē, un varbūt jāslauk aizkustinājuma asaras. Es apskatījos sporta nodaļā, sadaļā, un jāteica, ka tajā laikā cilvēkiem bija laba izdoma. Romeo un Džuljeta uz ledus. Tātad par daizlidotājiem, kuri iemīlējušies viens otrā vai pēdējā brīdī, kad Daugavas futbolists pēdējā brīdī izglābās pret PSRS čempioniem. Ļoti radoši. Tur jau tās konkrētās ziņas jau bija tās dēļ, kā tās avīzes arī tomēr pasūtīja un skatījās, kas tad īsti notiek ne jau dēļ tām vēstulēm Brežņevam, man jāsaka. Un ļoti svarīga lieta, kas tajā laikā bija katra cilvēka dzīvē televīzijas programmā. Padomu laikā mēs redzam, ka cilvēka izvēle bija tikai televīzijas 3 programmas. Latvijas televīzija vai Rīgas televīzija un divas centrālās vai divas Maskavas televīzijas. Valdi, kur un kā tika meklēt šie materiāli, kas tika ielikt arī paskastītē un pašā grāmatā? Es mēģināju atrast kaut ko tiešām to spilgtāko, kas varētu tieši visi it kā, lai tajā maksimāli nosacīt ierobežotajā laukumā būtu maksimāli daudz informācijas tieši par to laikmetu. Pieņemsim tādā veidā, par 30. Gadiem es izraudzījos tieši Ūmaņa dzimšanas dienas izdevums, kas tad ir pilns ar tā laika propagandu slavinājumiem, kas rāda it kā ļoti spilgti visu šo laikmetu. Pieņemsim par šo pēdējo pastkastīti runājot. Un ja es grāmatā rakstu, ka cilvēki atverot preses izdevumus toreiz, sāk ar pēdējo lapu, taču šodien neviens to nesaprot. Kāpēc, ja tu paņem žurnālu, taču nesāc no otra gala viņu lasīt? Bet tolaik taču pirmo lapu vispār neviens neskatījās, jo tur bija tikai kaut kāda sausa vārdu virkne, ko viņa tikko lasīja, ko vispār to apjēgt pat nevar. Visi sāk ar kultūru, sportu no aizmugures. Es arī izvēlējos padomu jaunatni, kas jau ir, teiksim, tā agrīna atmoda, jo tai ir 80. Gadu jau otrā puse, kad tu saproti to lasot, cik dziļi mēs visi bijām tajā padomu sistēmā. Un ko nebija tā, ka tagad mēs visi sacēlāmies pret padomu iekārtu tāda revolūcija dažu dienu laikā, ka tas ir garš evolūcijas process. Un viņš jau lielā mērā sākās no divām pusēm. Protams, bija Helsinki 86 un bija demonstrācijas pie brīvības pieminekļa. Bija otra puse, šī te lēnā evolūcija no valdošās iekārtas, kā arī tā sāk irt. Un es domāju, ka padomu jaunatne lieliski to rāda, ka tur vēl ir gan šī padomja frazioloģija, vēl socialisms ir svēts un neaizskarams. Bet visi sāk runāt, ka mums vajag atjaunot socialismu. Mums vajag atgriezties pie agrīnā Ļeņina, ja, kas ir patiesībā tāds, tā kā reformācijā, ja, ka Luters teica, atgriezīsimies pie jaunās derības. Ja.
atgriezīsimies pie Agrīnā Ļeņina. Un to visu to lasot, tikai tu vari sākt saprast labāk. Kā tika atlasītas šīs fotogrāfijas no plašā klāsta, tieši tās, kuras nonāca un ir tās laimīgās grāmatā? Jāsaka, ka pirmkārt paldies liels vēsturniekam un arī mūsu zvaigznes autoram Andrim Tomašonam, kurš piesaistījās šajā projektā vēl nu, idejas jau līmenī. Andrim ir mājās ļoti lielā fotokolekcija, viņš krāja vecas fotogrāfijas, sākot ar pirmajām, kad viņš vēl mums ir fotogrāfijas. Bet it sevišķi viņam ir labs krājums par 20. Gadsimta sākumu, par Pirmo pasaules karu, neatkarības karu, Latvijas brīvvalsts periodu. Un, nu, jāsaka tā, ka man dators pilns ar šīm fotogrāfijām un grāmatā ir tikusi labi, ja varbūt viena piektā, viena sestā daļa no tā, kas bija domātas šajā grāmatā likt. Es esmu skatījies laikam uz cilvēku sejām. Un sejas, lai kādi laiki, nevar noslēpt tās emocijas, kas ko atstāja fotogrāfijā šis sejas nospiedums. Un ir tāda fotogrāfija pionieri. Tās sejas ir dramatiskas. 50. Gadi padomju demonstrācijas. Cilvēki jau ir ieauguši padomu sistēmu, un es arī atceros, mēs gājām padomu demonstrācijās, kā tādā, nu, kā šodien jaunieši teiktu, tāds tā laika tusiņš. Kaut ko mēs bļāvām, tur kaut ko megafonā, viens kaut, ja, vairs nav. Tu esi jau ieaudzis tajā padomu sistēmā. Kāda uzņēmuma sapulce, ja, tās vienaldzīgās sejas, tā monotona sēdi, tur kāds kaut ko saka, visi vienādi balso, pat nedomājot par ko. Vīki Ilbaki, grāmatas redaktori. Kāds bija tavs darbs? Es ņēmu un lasīju kā visparastākais lasītājs. Tiesa, man ir juridiskā izglītības, esmu valsts tiesības mācījusies. Man bija svarīgi arī šis mehānisms, kā top varas, kā tas mainās, kas to lemj, kādi ir tie, visi tie tās sviras. Ja? Bet man bija svarīgi, ja es lasu, lai es saprotu, lai es nepārprotu. Vies loma, es domāju, ir milzīga šajā grāmatā, jo viņa teica, es šeit kā lasītājs nesaprotu. Nu, es nesaprotu, es jau pats saprotu. Es rakstu it kā citam vēsturniekam. Viņam fantastiskas zināšanas. Jā, es it kā rakstu. Nu, saruna ar citu. Kaut kādas pieņemsim, nu, paņemam vienu epizodi. Nu, jebkurš vēsturnieks zina, kas ir Vācijā novembra revolūcija, kuras dēļ radās lielā mērā, jeb kas ļāva Latvijai atzīt neatkarību, jo Vācijā gāza ķeizaru, nāca pie varas sociāldemokrāti un atzina šeit Latvijas neatkarību. Viņa prasa, kas tā pa novembra. Kas tā pa novembra revolūcija? Viņa saka, nu, kā es varu zināt, kas tā novembra revolūcija tāda. Un tāpēc tādos īsos diezgan, jo tas laukums jau bija ierobežots, pateikt tādas galvenās domas nav nemaz tik vienkārši. Un šogad Rīgā bija ļoti daudz turistu. Ejot garām mūsu simbolam brīvības pieminekļiem, trīs zvaigznes. Trīs zvaigznes Latvijas pirmajā ģerbonī 1918. Gadā arī karavīra kokardē. Vai mēs paši zinām, kas ir trīs zvaigznes? Grāmatā ir arī pirmais ģerboņa variants, kur ir Kurzeme, Vidzeme, Latgale. Trīs zvaigznes. Tādā veidā varbūt, ka mēs jau arī varam spērt solīti uz vienu jaunu topošu izdevumu. Jā, kāpēc ne četri vai pieci novadi, jā, kur paliek vidz zemgale? Mēs varam spērt solīti uz nākamo šobrīd zvaigznē gandrīz nobeigto darbu, kas gaida izdošanu. Tā būs Latvijas vēstures chronoloģija, ilustrēta chronoloģija, kas patiesībā mums arī parādīs, tā būs tāda atlokāma gara. Šeit ir tikai viens fragments, jo mums šeit telpas pietrūk. Pa visu istabu un vēl atpakaļ. Kas patiesībā šī izdevuma lasītājam vai skatītājam, te viņš nebūs tikai lasītājs, bet viņš būs arī skatītājs, parādīs, kā taču šie novadi top. Otra puse būs kartes. Jā. Un tas man likās vēl interesantāk, ka kā mainās Latvijas tas dalījums vēsture plus karte. Un tad tu saproti, kāpēc ir šie trīs, kāpēc trīs novadi un trīs zvaigznes. Mainās valsts, mainās kartes, mainās latvieši. 25 gadu laikā ir krietni mainījies arī apgādes zvaigznes ABC, kurš šogad svin 25 gadu jubileju. Un mēs gribam tiešām sveikt ar šo lielisko notikumu un dzīves kolektīvu. Paldies, ka mēs varam būt daļa no apgādes zvaigznes ABC šeit. Jā, es lepojos, ka mēs esam daļa no Latvijas valsts. Un tādēļ, piemēram, tu jautāji par emocijām, man šī grāmata ir emocionāli ārkārtīgi svarīga un ārkārtīgi mīļa. Man viņa tiešām gribas katreiz samīļot. Un es zinu, kas tas ir par milzīgu darbu, ko ar lielu prieku paveica mani kolēģi. Bet nākošajā sestdienā mēs turpināsim stāstīt par jaunumiem grāmatu pasaulē, bet tagad gan kāda cita aktualitāte. Kopš bērnības ik viens cilvēks tiek radināts pie higiēnas.
Skaidrojot, kāpēc tā jāievēro un kāpēc regulāri jāmazgā rokas, pieaugušie bērnus mēdz biedēt ar puncītīm draudošiem parazītiem. Pēc ēšanas, pēc pajāšanas suņiem un pēc kačiem tikai nokrīt dubļos. Var būt tā ar pilvēderā. Bērniem visbiežāk mēdz konstatēt spalīšus un cērmis. Mūsu ikdienā visvairāk apdraud gan spalīši, gan cērmis. Nodod parasti sadzīves ceļā, sadzīves kontakta ceļā. Tristans kopš māsiņas piedzimšanas uz roku mazgāšanu ir kļuvis naskāks. Kā mammai tas ir izdevies? Ja grib bebītim pieskarties, tad ir jānomazgā rokas, lai bebītis neizsaslims, lai bebim nebūtu tārpu un tā tālāk. Lai māsa nepaliktu arī netīra galu galā. Nu, ja arī izskatās vizuāli tīras, tad mēs stāstījām, ka ir tādi neredzamie mikrobiņi un neredzamie tārpiņi, un ja viņus netīšām apēdīs, tad vēderā var būt tārpi un var saslimt. Konstatēt, vai ir spalīši, var paši. Raksturīgākie simptomi – nieze tūpja rajonā, īpaši vakaros un naktī, tāpēc bērns guļ nemierīgi. Neredz par spalīšu klātbūtni var liecināt apetītes pasliktināšanās, vēdera sāpes un garstāvokļa maiņas. Parādās arī tādi netipiski simptomi, kā ilgstoši nepārējoši klepti un iesnas, un bieži vien ilgstoši ārstējot šīs katrālās parādības, ir jāatceras, kad jāpadomā arī par to, vai pacientā nemājo parazīti. Jā, ir saslims, tad ir jāārstējas. Un franču zāļu ražotāja kompānija Innotec International piedāvā medikamentu Helmintox. Helmintox darbojas uz parazītu muskulatūru, to neatgriezeniski paralizējot, un no organismu ar fēcēm tiek izvadīts. Helmintox ir ļoti niecīga uzsūkšanās no kuņa zarnu trakta, tāpēc ir ļoti maz blaknes. Un tā kā arī helmints netiek sadalīts, nerodās toksīni, tāpēc var lietot bērni, ja ir tāda nepieciešamība, gan agrīnā vecumā līdz gadiņam, un arī grūtniecēm visu grūtniecības laiku. Helmintoxam ir trīs zāļu formas – suspensija priekš maziem bērniem, un klāt ir mērkarotīte, kurā ir 2,5 ml. Un vienā mērkarotē ir 125 mg, un uz 10 kg ir viena mērkarotīte. Pieaugušajiem ir tabletētās formas. Ir tabletes pa 125 mg 6 iepakojumā un ir iepakojums pa 250 mg 3 tabletes. Visu devu cer vienā reizē, to nesadalot, un lai pabeigtu ārstēšanu, pēc 3 nedēļām ir jāatkārto otrreiz tāda pati deva kā pirmajā reizē. Jo Helmintox darbojas tikai uz šīm parazītu pieaugšajām formām, kurām ir muskulatūra, to neatgriezeniski paralizē un izvada no organismu ar fēcēm. Vecāki ir atbildīgi par savu bērnu veselību. Katram cilvēkam pašam ir jāveic profilakse. Tas noteikti ir lētāk un drošāk, lai saglabātu veselību. Runāsim par vienu mūsu dzīvībai ārkārtīgi svarīgu orgānu, par kuru, es domāju, daudziem no mums nav skaidrības. Vismaz man tiešām ir maza saprašana, un tās ir aknas. Un tāpēc šodien studijās esmu aicinājusi Latvijas aknu guru profesoru Jāzepu Keišu. Sveicināti, profesori! Labdien! Sakiet lūdzu, kam vispār ir domātas aknas mūsu organismā? Ja mēs domājam par aknām, tad šie uzskati par aknām vēsturiski ir mainījušies. Viņi ir bijuši atšķirīgi. Kādreiz senajā Ķīnā teica, ka aknas ir dvēseles mājoklis. Cik poētiski. Jā, tas tā ļoti skaisti skan, bet ja mēs runājam nopietni, ja, tad es gribēju teikt, ka aknas ir metabolo procesu mājoklis. Viss, ko mēs uzņemam ar pārtiku, viss tiek aknās pārstrādāts un tiek pasniegts organismam tā, kā tas ir vajadzīgs. Tātad savā ziņā Ķīnā ir bijusi taisnība, jā, tas nu, ir. Varētu būt.
Tas ir mūsu dvēseles mājoklis, bet mēs ļoti bieži šim dvēseles mājoklim nodarām pāri. Un kādas ir Latvijā visbiežākās aknu saslimšanas? Ja mēs runājam par biežākajām aknu saslimšanām Latvijā, ja, tad šeit varētu runāt no diviem aspektiem. Ir viena daļa aknu slimību, par kurām mēs ļoti precīzi zinām, cik viņu ir. Tā piemēram, vīrus hepatīts C, hroniskis. Ja, šo pacientu skaits Latvijā ir 1,7%. Tas ir apmēram 40 tūkstoši cilvēku. Nu, un diezgan daudz? Diezgan daudz. Ja mēs runājam par citām slimībām, tad tādi mērktiecīgi epidemiologiski pētījumi nav veikti, un mēs varam runāt par viņām apmēram. Kāpēc apmēram? Jo viena daļa aknu slimību norit bez klīniskām pazīmēm. Un, ja mēs runājam par šo sadaļu, tad laikam viena no biežākajām aknu slimībām, tā ir aknu taukainā hepatoze. Un taukainā hepatoze, tas tā diezgan briesmīgi skan. Kas tas ir? Tas ir tāda ļoti vienkārša situācija, ka aknu šūnās pastiprināti uzkrājās tauki. Normālam cilvēkam arī ir nedaudz aknās tauki, tam tā jābūt, bet ja viņu ir pārāk daudz, tad jau mēs sakam, ka tā ir problēma. Un ja tikai sākumā aknu šūnās ir tikai tauki, bet vēlāk, ja process progresē, šeit pievienojas iekaisums, izveidojas saistaude, tā sauktā fibroze, un viss tas vienai daļai pacientu beidzās ar tādu slimību, kuru vairāk vai mazāk visi zina aknu ciroze. Es jau teicu, ka mums nav bijuši tādi epidemiologiski pētījumi attiecībā uz šo taukaino hepatozi, bet Rietuma Eiropā tādi ir bijuši, un es tagad nosaukšu skaitli, kurš nu nemaz nav tāds patīkams. Tātad katram ceturtajam Latvijas iedzīvotājam varētu būt aknu taukainā slimība katram ceturtajam. Šeit ir ļoti daudz priekšnosacījumu, jeb cēloņu, kāpēc attīstās šī taukainā aknu slimība. Pirmo es gribētu minēt ļoti nelainīgu lietu, ko sauc par pārēšanos. Bet ir vēl otra sadaļa bez ēšanas. Tā ir fiziska aktivitāte. Un cilvēks ir domāts fiziskā aktivitātei. Ja mēs skatāmies Bībeli, Mozus pirmo grāmatu, trešo daļu, ko saka Dievs Ādamam, izdzenot viņu no paradīzes, tev būs vaiga sviedros maizi pelnīt. Tātad fiziskas darbs, bet cik mums tagad ir daudz fiziskā darba. Un kas ir par lietu? Ja cilvēks vairāk apēt, nekā tas ir vajadzīgs viņa fiziskai aktivitātei, vielumaiņas procesiem, tas lieki apēstais nevar izpaikot gaisa, viņu nevar izelpot, viņš uzkrājās organismā. Un šis apēstā organismā var uzkrāties glikogēna veidā. Nu, tas ir glikozes paveids, ja? Bet tas ir ļoti nelielas daudzums, bet galvenais uzkrājums tie ir tauki. Bet ko mēs varam darīt, lai mēs nenonāktu līdz tajai buķetei? Vajadzētu pareizi dzīvot, vajadzētu pareizi dzīvot. Un tātad, ja mēs runājam par pareizu dzīvesveidu, ja, tātad tā būtu mērenība ēšanā. Tas būtu pirmais, kas jāievēro, mērenība ēšanā. Jā, it kā šķiet, ka ēst pareizi varētu nemaz nebūt tik grūti, bet mūsu steidzīgajā ikdienā nu, ne visiem izdodas ēst pareizi. Un šajā gadījumā ļoti bieži mēs dodamies pēc padomu pie farmaceita, un tāpēc uzklausīsim arī farmaceita viedokli. Aknu aptaukošanās problēmas mūsdienās ir diezgan bieži sakarā ar mūsu uzturu. Un bieži vien pacienti vēršas aptiekā pēc palīdzības, ko lietot, lai uzlabotu aknas veselības stāvokli. Viens no ieteiktākajiem preparātiem, ko farmacēti ieskat saviem klientiem, ir Hepastrong Adelip komplekts, kas ir Latvijā ražots.
Tā sastāv ar aminoskābi adenometionīns, kas tiešā veidā iedarbojas uz same ciklu aknās. Šajā same ciklā veidojas antioksidanti, kas palīdz attīrīt aknas. Sastāvā esošais holīns veicina lipīdu un homocisteīna vielmaiņu un līdz ar to uzlabo arī aknu stāvokli. Vitamīns B6 un B12 palīdz nodrošināt normālu glikogēnu vielmaiņu organismā. Aminoskābes darbojas tiešā veidā uz aknu šūnām, tāpēc darbība jau tiek sākta ar pirmo lietošanas reizi. Un lietošanas ilgums ir īsāks, tikai 2 mēneši. Profesor farmaceita pieminēja aminoskābes. Kāds ir jūsu viedoklis? Nu, ja mēs runājam par aminoskābēm, ja, tad viņam ir ļoti būtiska nozīme. Tie ir aminoskābes, ir olbaltumvielu ķiegelīši. Un, ja mums ķiegelīts kāds iztrūkst, vai āri viņu ir par maz, tad tā būve, ko saucam par olbaltumvielām, viņas sintezējās sliktāk, vai vispār viņas var būt ar defektu. Un pie aknu slimībām, ja, mēs bieži vien redzam, kā ir disbalanss starp aminoskābēm, un lai šo disbalansu varētu novērst, nu, viņas ir jāuzņem no ārpuses. Ja mums aknām kaut kas skaišs, kā mēs to varam sajust paši? Tātad, ja šis bojums nav pārāk izteikts, mēs to varam nejust. Tas bet kad mēs to sākam sajust? Numur viens. Bet mums vajadzētu praknām domāt laikam vairākās situācijas. Pirmkārt, ja mums ir liekais svars padomāt, vai arī nav jau arī aknu problēma. Es domāju, ka mums vajadzētu arī par aknām padomāt, ja ir arteriālā hipertenzija. Vai ar aknām viss ir kārtībā, ja? Un varbūt vēl šis tas būtu, kad būtu bijis jāpadomā par aknām. Šeit gribētu teikt, ka taukainā hepatoze, ja mēs izdaram pareizus secinājumus, tas ir atgrieziniskis process. Tātad, ko mums vajag darīt, lai mēs dzīvot tālāk? Tātad, mēs runājam par pareizu ēšanu, par fizisko aktivitāti, un trešais, ja, kas varētu būt, ja ir vajadzība, ja, izvēlēties kādu medikamentu, kas palīdzētu, veicinātu ātrāk atbrīvoties aknām no taukiem. Hepistrong Adelif kompleks ir jaunākās paaudzes preparāts, kurš satur pasaulē plaši lietoto adenometionīnu. Tagad pieejams arī Latvijā. Jautājiet padomu savam ārstam vai farmaceitam.